Notikumi Spānijā lielā mērā sasaucas ar to, ko piedzīvojām jūlija beigās mēs Latvijā. Lielā vētra un plūdi Jelgavā, Jūrmalā, kā arī septembrī Čehijā, Polijā, Austrijā, kad izveidojās ciklons, kas reģionam ir raksturīgs, bet silto mitro gaisa masu dēļ un augstās jūru ūdens temperatūras dēļ nokrišņi ir daudz vairāk. Un šeit ir redzama satelīta animācija no vakardienas pēcpusdienas un pagājušās nakts. Un šodienas redzams, kā ciklons virs Spānijas ir virpuļojis. Un šajā gadījumā no ziemeļiem reģionā ir ieplūdus vēsgaisa masa, kas virzījusies pāri Ziemeļāfrikai, pēc tam vidusjūrai, un tieši vidusjūras siltie ūdeņi izraisīja pamatīgu gubumākoņu veidošanos, kas arī atnesa stiprās lietusgāzes, pērkona negaisu, lielgraudu krusu, dažās vietās bijis arī virpuļu viesulis un tornado. Un jau paraugāmies uz nokrišņu daudzumu, kāds Spānijā bijis. Šodien Spānijas meteo dienests izplatīja karti, kurā redzams, cik daudz ir nolīs. Un kā redzams, dienvidu austrumos šis reģions ar sarkano krāsu iezīmētais, tur nokrišņu daudzums ir sasniedzis 490 litrus ūdens uz kvadrātmetru. Latvijā lielajos plūdos Jelgavas novadā bija 200 mm, un te jāņem vērā, ka zemēs ar ievērojumu reliefu šīs ūdens masas uzreiz gāžas lielā ātrumā uz ielejām, un tieši ieleju, ieplaku, ciemati un pilsētas ir aplūdušas. Un tā kā Spānijā kopumā nokrišņu gada griezumā ir mazāk nekā pie mums Baltijā vai Vidus Eiropā, tad dažās vietās Spānijā vakar 8 stundās ir nolijusi visa gada norma un daudzas vietas Spānijā piedzīvojušas lielākās lietusgāzes vēsturē. Labā ziņa ir tā, ka šis reģions Spānijas dienvidu un dienvidu austrumi ir tas, kas ziemā Eiropu apgādā ar svaigiem augļiem un dārziņiem un pēdējos 3 gadus tas ir cietis no liela sausuma. Lai arī šobrīd stihija, tomēr reģionā vismaz uz kādu laiku ūdens pietiks un prognozes liecina, ka jau sākot no rītdienas laikapstākļi uzlabosies un nedēļas nogalē Spānijā atgriezīsies vasarīgi mierīgi laikapstākļi.